Šodien pastāstīšu par ziemas zābakiem Force. Tas ir šņorzābaki, kā redzams. Apakša zole, vai kalaša, sauksim to tā, ir veidot no materiāla TPR, thermoplastic rubber, kas ir gumijas un plastikāta sajaukums. Augša ir no sintētiskās ādas. Kāda priekšrocība šim zābakam ir, ka ir izņemams ieliknis. Ārpuse ir no filca ar tinsulēta siltinājumu. 200 gramu tinsulēta siltinājums. Zābaks ir pieejams izmēros no 40 līdz 46. Temperatūra norādītā ir mīnus 20 grādi. Un, kā jau teicu, ir izņemams ieliknis ar tinsulēta siltinājumu. Tas izņemamais ieliknis dod to, kad ir viegli žāvēt pēc lietošanas, un viņš daudz ātrāk izžūst un var lietot uzreiz jau nākamajā dienā, un viss ir sausi un silti.